Ciao, wie sind so für DVD und Schulden Covertext? Schulden Paptis Guy Video Club C Gapuras Satin Survive Schulden Pat. Man. Nu nenormal daudz bija, kā jūs redzat, nav vērts. Kā? Un tu man stāvē, ka viņas katrā video ir vērts, un es domāju. Tas neesmu atmanējis, bet... Kas tas ir arī 5 minūtes? Tas būs tāds kā riekta, kā klausamies, kā saka. Un tad varbūt sākam. Es vēl ne, tad vai sākam. Ja man ir būtu vērts, par tevi cīnīties man. Ok, pirmā lieta. Nu, jūs varējāt kaut ko nofilmēt. Nes. Pubģi un dziesma. Par tevi pieskarties ir tikpat tāds, cik miljons vienā manā kapitā. Tu varu visus man pikseli bankā savā mazā. Jo tevis vērts, tevis vērts būt. Ja tu būsi man vēl, es tev būšu. Viss beidzās. Cilvēki, es nogalēkojos. Sūs.